We're sorry, the number you have dialed is not in service. Septiņas no rīta, neviens nedomā, cik saule sagraizīta. Mūsu skatienam starp plitmašīnu izveidot apgrūtī. Pārsteidzoši precīs vēš būtīs, kā caur cukuru vati viegli propelleriem griezties. Ja pa telefāna mais var lidot, tad kāpēc mums tik grūti aizsniegt mākoņu krūtis? Teikšu nē, gravitātei nē. Sweep up, babe.